Re, viss ēters ir te! Stabila trešā vieta ar vairāk nekā 100 000 nobalsojušo vēlētāju. Tie ir 14. Saeimas vēlēšanu jaunpienācēja apvienotās saraksta panākumi. Pēc pašreizējiem aplēsēm tas jaunajā sasaukumā varētu iegūt 15 deputātu vietas. Ar kādu redzējumu par tuvākajos 4 gados darāmo un arī par koalīcijas aprasēm nāk šis politiskais spēks. Šorīt intervija ar apvienotās saraksta ministra prezidenta amata kandidātu uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt pie mums šeit studijā Rīta Panorāmā ar jaunās darba nedēļas pirmās darba dienas rīta skatu. Kā jūs vērtējat to, ko mēs esam to bildi kopā un ieraudzījuši 14. Saeimas rezultāti jūsu skatījumā? Es domāju, ka rezultāts kopumā ir labs. Tad pirmā lieta – pateicība, protams, mūsu visiem vēlētājiem, kas nobalsoja par apvienoto sarakstu, bet ne tikai. Visiem vēlētājiem, kas piedalījās un iezīmēja augstāk sabiedrības gatavību iesaistīties procesos, politiskos procesos Latvijā, tas ir labs ceļš pēc būtības uz jaunām izmaiņām, ko mēs arī gribam piedāvāt. Par sadalījumu salikumu diezgan daudzi saka, ka bija gaidījuši mazāk iespējams populistiski ievirzītu spēku nokļūšanu. Citi tiešām ir pārsteigti par to, ka pāris pat līdzinājās koalīcijas partijas pavisam aiz strīpas paliek. Nu, to pārsteigumu tomēr arī diezgan daudz. Nu, man personīgi liekas, ka Saeima, kuru veido 7 partijas, ir labāk nekā 12 vai kaut kā tam līdzīgi. Tas nozīmē, ja koalīcijas spēja ir vairākās kombinācijās izveidoties no 3 partijām, tas arī, man liekas, nāk pa labu demokrātijai. Tas nozīmē mazāk sīka partija, un vienlaicīgi mēs redzam arī sabiedrības noskaņojumu šajās vēlēšanās. Jo lielāka dalība ir tīpaši reģionos, par to paldies reģioniem, jo lielāka skaidrība ir, kāds ir noskaņojums. Tāpēc šobrīd, es domāju, tas noskaņojums Latgales reģionā liek mums visiem aizdomāties par procesiem, par tempiem reformām, liek mums aizdomāties, ka Latgalē ir nepieciešama, nu es nezinu, teiksim, kaut kādā veidā savādāka uzrunas forma, savādāka iesaistības forma, jo viņi būtiski atšķirās no citiem reģioniem. Varbūt vienkārši jāsāk beidzot kārtīgi runāt ar Latgali, jo līdz šim, nu, diemžēl, daudzi politiskie spēki ar to ir grēkojuši, ka Latgala ir diezgan lielā novārtā. Es jums piekrītu, jo arī mana uzņēmējdarbība ir Latgalē. Es redzu, ka cilvēki ir galīgi valstiski pareizi orientēti. Tad, nu, tāpēc būtības šis noskaņojums, kas nāk caur vēlēšanām ārā, manuprāt, ar normālu politisku darbu ir maināms. Mēs šorīt runājam ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Viņš saka, oktobris būs visai tāds karsts darba mēnesis. To, ka varētu tapt koalīciju un valdības aprises agrāk par mēnesi, viņš bija ļoti izvairīgs mums atbildēt. Acīm redzot, diezgan daudz arī šīs sarunas būs gan viņam ar partijām, gan partijām savstarpēji. Kāds ir jūsu skats uz to, ar kādu jūs nostāju iesiet uz šīm sarunām un vai, nu, redzot jaunās vienotības, teiksim, izteikto pārsvaru, šai pieejai, ka Kariņkungs būtu kā uzvarētāja partijas nominātais ministra prezidenta amata kandidāts arī, nu, labākais, piemērotais? Jā, nu, sabiedrība ir izdarījusi izvēli, un vēlētāji viennozīmīgs uzvarētājs ir jaunā vienotība. Līdz to jaunās vienotībai, man liekas, ir gan tiesības, gan pienākums deleģēt savu ministra prezidenta kandidātu vai ieteikt prezidenta kungam savu ministra prezidenta kandidātu. Un, manuprāt, vismaz neformāli runājot apvienotā sarakstā, biedru vidū, teiksim, mums nebūtu iebildumu pieņemt piedāvājumu darboties kopā ar jauno vienotību un viņas izvirzīt to ministra prezidenta kandidātu. Ja tas būs Kariņš, nav problēmas. Ja tas būs kāds cits, es arī nedomāju, ka tās ir problēmas. Bet piedāvāt, ielikt to iekšā šajā potenciāli iespējamā koalīcijā, ko mēs varētu piedāvāt šo krīzes menedžmenta kapacitāti, kur dēļ jau mēs arī īstenībā kā apvienotais saraksts esam izveidojušies. Kas, starp citu, būs sarunvedēji no jūsu puses, no apvienotā saraksta? Man liekas, ka būtu tikai normāli, ja tie būtu 3 partiju priekšsēdētāji, tad Liepājas partijas, Zaļās partijas un Latvijas reģiona apvienības. Es pieņemu arī, kad es tas varētu būt. Teiksim, ka tas ir atbūt tas kodols, kas veidota šīs sarunbāzes. Nākamās koalīcijas aprista šobrīd ir tas lielais nezināmais, par ko tuvākajā laikā ir jāvienojas. Teorētiski pietiek 3 spēkiem apvienoties, bet, nu, savukārt tas 4 apvienojoties, tad būtu daudz lielāka pārstāvniecība, stabilāki balsojumi Saeimā noteikti, mazāks risks par kaut kādu varbūt atšķelšanos vai sašķelšanos.
Kurā virzienā sliecties jūs skatīties vairāk? Nu, man liekas, es jau to esmu teicis, ka Nacionālā apvienība, apvienotais saraksts un jaunā vienotībai, viņai būtu jāveido šis kodols. Teorētiski iespējams izveidot šo koalīciju ar trijām partijām. Krīzes laikos, protams, ir labāk, teiksim, ja šo koalīcijas valdības un parlamenta darba atbalsta arī pēc iespējas vairāk likumdevēji, šīm gadījumā Saeimas deputāti. Un tur vienkārši jārunā. Bet principā koalīcija var izveidot ar trīs partijām. Bet, teiksim, jūs šobrīd nu, kā tāds konservatīvas vērtības paudošs un arī pārstāvošs spēks esat gatavs pie kaut kādām, uz kaut kādām lietām tā kā skatīties maigāk vai šobrīd nelikt tās dienas kārtībā, kas ir ideoloģiski pretrunīgas ar tiem pašiem progresīvajiem, lai varētu strādāt kopā, jo nu, tas kopā strādāšana šobrīd ir tas svarīgais jautājums. Nu, redz, mums priekšā ir principā divas diezgan smagas ziemas kopumā. Cilvēkiem, mūsu uzņēmumiem, mūsu kopējai eksportspējai, mūsu tirgumu enerģētikai. Tā ka tas ir tāds jautājums loks, kur, manuprāt, ne tikai pozīcijas, bet opozīcijas partijām būtu jāsadarbojas ļoti, ļoti konstruktīvi. Tātad tas nenozīmē, ja tu esi palicis opozīcijā, ka tu var balsot par visu, kas ir pret Latvijas interesēm. Tā, tas nedrīkstētu būt. Līdz to šī te ziema, man liekas, var parādīt to pareizo virzienu, kādā veidā var sadarboties ar visām Saeimā iesaistītām partijām, kādā veidā, kas ir tas labākais sadarbības modus, un uz tā skatīties, kādā veidā tā koalīcija var vai nu paplašināties, vai nu veidoties. Bet ir jums sajūta vai pārliecība, ka opozīcija pēc tiem rezultātiem, ko mēs redzam, un liešot, protams, ka šīs būs opozīcijas partijas, ka tā būs konstruktīvas sadarbību vērsta un atbalstoša kopējo valsts virzienu? Jā, nu, piedaloties ministra prezidenta kandidāta debatēs, es Briškena kunga retorikā un argumentācijā saklausu ļoti racionāls arguments virknes. Man arī patika pēdējā Valaiņa kunga uzstāšanās ar ļoti saprātīgiem argumentiem. Nu, man, es pēc domas esmu tāds, ka nu, nevar iestāties, ja ir laba ideja, un viņi nāk no opozīcijas, nevar iestāties šķērsām, ja iebilst saprātīgām lietām, kas var nākt no visām partijām. Tādā pat veidā es skatos, ka arī atpakaļ, teiksim, ka opozīcija nebūtu prātīgi bremzēt lietas, kas Latvijas sarežģīto divu gadu situāciju, apgrūtina tikai tāpēc, lai būtu debats par starp pozīciju un opozīciju. Šīs valdības veidošanas principi daudzkārt, man šķiet, tas ir jau kā norma pēc katrām vēlēšanām tiek norādīts, ka par darāmiem darbiem, par principiem, par programmu un tikai tad par amatu sadalījumu vai par dažādām jomu ietekmēm runās. Taču nu, realitāte rāda, ka tomēr tas amatu dalījums vai interešu sfēras partijas tik un tā interesē. Kā jūs jūtat ar kādu... Nu, kādā atslēgā, kādā gaisotnē šīs partijas sarunas varētu notikt? Nu šobrīd tie neformālie kontakti nerāda, ka kādai no potenciālām koalīcijas partijām amati ir pirmajā vietā. Vismaz šobrīd tas ir tam līdzīgi, kad ir tiešām vēlme vienoties par pamatprincipiem, kā mēs ieejam šajā ļoti grūtajā laikā, kas mums ir priekšā. Kādas ir tās prioritātes, ko mēs šim laikam uzstādam, un kā ejot cauri krīzē nepazaudēt tās vērtības, kuras ir katrai partijai potenciāli no koalīcijas. Nerunāsim par amatiem, bet ja mēs runājam par sfērām, tad kurās sfērās apvienotais saraksts jūt sevi kā visspēcīgāko spēlētāju, kā to, kurš var to vislielāko pienesumu tad arī dot? Nu, manuprāt, tā, kas bija mūsu kritika līdšanai un koalīcijai, tas nozīmē tā kritikas konstruktīvās kritikas iezīmējās tajā plaknē, ka lēmumi tiek pieņemti par lēnu, ka cilvēkiem ir un gala patērētājiem mūsu sabiedrības locekļiem ir pārāk maz skaidrības, kā mēs iziesim ziemai cauri. Uzņēmējdarbības vidē ir neskaidrība par ārējiem faktoriem šajā gadījumā cenu ietekmi enerģijas sektorā, kas ir pēc būtības mūsu ražotāja cenu pieauguma tēma. Inflatīvie procesi, tās ir lietas, kas kompleks ir jārisina kopā. Bet jūs tēmējat ekonomikas ministriju? Es domāju, ka mūsu līdzdalība tādā vai citādā veidā ekonomiskos procesos, bet arī sociālos procesos, jo tās divas ziemas ir ārkārtīgi svarīgas. Mums ir transformācija. Arī labklājības ministrija esat noskatījuši? Nē, nu es domāju, ka mēs tā neskatāmies tām lietām. Mums arī programma nav būvēta pēc klasiskās kaut kādas nozara ministrijas principu. Mums ir būvēta programma pēc būtiskām darbības principiem.
ministriem. Tā kā šobrīd man liekas, kad ir jāsēžās ar atvērtām kārtīm pie galda, jānovienojās par vērtībai, jānovienojās par to, vai mēs kopīgi saprotam krīzes vadības nepieciešamību, jo tā arī ir ļoti svarīga situācija. Jo krīzes vadība, jeb ieiešana krīze vai paša situācijas fiksēšana, nozīmē arī savādāks instruments. Jo pilnīgi savādāk atšķirās vadība procesiem, ja tas ir normāls process, vai arī tā kā šobrīd tajā ģeopolitiskās spriedzes situācijā, ārējo sprieguma situācija, import-eksporta operācija maiņas situācija, cenu pieauguma, inflācijas situācija, tas ir ne tikai nedaudz, tas ir principiāli savādāks krīzes vadības menedžments. Un kādi instrumenti būtu kritiski šobrīd nepieciešami jūsu skatījumā? Manā izpratnē šobrīd ir virknē tēmas pārāk daudz birokrātiski procesi, kas mums sabremzē tempu. Nu, pieņemsim tā operatīvā lēmuma pieņemšanas kārtība, kas iet caur darba komisijām, koalīcijas padome, tad atgriežas pie deputātiem, tad nāk atpakaļ. Tas ir likumdošanas process? Ne tikai. Es domāju, ka šajā gadījumā dodot mandātu deputātiem, dodot mandātu saviem pārstāvjiem, pieņemsim budžeta komisijai, strādāt intensīvāk kopā ar pie valdības izveidotu tādu kā no ministrijām, no centrālajiem ministriem, kas ir iesaistīti krīzē, šajā gadījumā ekonomika, finanses, reģionālā attīstības, dodot viņiem pilnvarojumu ātrāk risināt kaut kādas lietas, kas ir nepieciešamas. Pieņemsim tāpat enerģijas tēmu. Viņa jau varēja būt skaidrāk atrisināta. Šobrīd mēs vēl gaidām rēķinus, palīdzības, aktivizēt palīdzību iedzīvotājiem, uzņēmumiem. Atgādināšu iedzīvotājiem no šodienas ir iespēja doties uz pašvaldībām un arī prasīt atbalstu. Jautājums, vai arī pats process iet uz pašvaldībām prasīt pabalstu un tamlīdzīgi nav par lēnu. Vai tomēr automātiskāk mēs nevaram pārnest lielās valsts monopola peļņas pozīcijas uz patērētāju galu patiešo, neejot prasīt pabalstu. Jo tā ir tā interesantā lieta. Ja mēs strādājam valstī pēc principa valsts nopelna, pārējie zaudē savu jaudu, un tad mēs dodam pabalstu, tā ir viena no lietām. Otra lieta, ja mēs ar valsts intervenciju regulējam šo te cenu veidošanās iespējamību, un valstī tādas iespējas ir, lai pabalsts vispār nebūtu nepieciešama, lai tais cenu struktūrā pēc būtības tiem tas ir ielikts iekšā. Šobrīd ir augstas problēmas likviditātē virknē uzņēmumu. Kāpēc? Skaidrs, ka daudz problēmu, kas ir izsnēmas. Noteikti būs arī šajās sarunās starp partijām šie principi daudzkārt apspriesti. Kāda būs jūsu paša loma politikas procesā? Koalīcijas darbā tai skaitā, kā jūs to saskatāt, jo mums jāatgādina, ka jūs tātad neesat ne kandidējis, ne ievēlēts. Jā, protams. Es domāju, teiksim, ka mana loma, pirmkārt, šī apvienotā sarakstu izveidē ir diezgan liela atslēgas loma. Tas nozīmē, es nevaru vienkārši tā paiet malā, tagad ir padarīts darbs, tagad ejam mājās un darbojamies. Mēs ļoti aktīvi strādājam šobrīd ar manis un kolēģi izveidoto biedrības domnīcu grupu, kur ir šie bezpartejiskie profesionāļi, kur daļa ir arī ievēlēta Saeimā, un man par to ir liels prieks. Tas nozīmē tā sadarbība starp organizācijām, kas ir gan darbdevēja konfederācija, gan tirdzniecības rūpniecības kamera, gan arotbiedrība, gan šī biedrība. Mēs būsim tādi kā atbalsts centrs visai koalīcijai ar padomiem, ar ekspertīzēm, ar lietām, kas ir vajadzīgas tiešām krīzes vadības modusā. Valsts prezidentam tagad jāizvirza valdības vadītājs, bet jau nākamā gadā likumdevējiem būs jādomā par valsts prezidentu, jo būs vēlēšanas. Apvienotais saraksts vai atbalsta Egilu Levitu otrajā termiņā? Mēs esam teikuši, ka mums būs iespēja izvirzīt arī savus kandidātus. Es domāju, ka nav slikti, ka būtu arī kaut kāda konkurence Levita kungam, teiksim, no tāda prezidenta izvirzīšanas procedūras viedokļa. Šis nav dienas kārtības jautājums. Šī ir apvienotā saraksta vienkārši paustā pozīcija. Mūsu prāt, tad, kad pienāks laiks, tad varēsim diskutēt par to tēmu. Jūs prognozes, cik ilgā laikā valdība izveidos? Šis laiks prasa relatīvi ātru, pat diezgan ātru gan mēnesis? Budžetu pieņemšanu. Es teiktu, es neredzu pamatu, redzot, kā tie situācija attīstās, lai mēs mēnešu laika, varbūt man ir pat daudz liels optimisms, ka es neesmu tajā politiskā rutīnā tik daudz iekšā, bet mēs nedrīkstam vienkārši ar šo rezultātu, kāds viņš ir, turpināt to vilku garumā tā kā bija iepriekšējā reize. Un viss pamats rāda, ka mēs to varam izdarīt.